Re! Viss ēters ir te! Karš Ukrainā ilgst jau gandrīz pusgadu, un tas bez mājām atstājis vairākus miljonus valsts iedzīvotāju. Eiropā lielākā bēgļu plūsma kopš otrā pasaules kara ir sasniegusi daudzas valstis, un arī Latvijā kopš februāra ieradušies vairāk nekā 36 tūkstoši. Grūtības ar bēgļu izmitināšanu bijušas arī agrāk, bet pašlaik šīs vajadzības ir pat lielākas, jo pie mums nokļūst cilvēki, kuri ilgāk ir uzturējušies kara zonās, tā norāda Rīgas atbalsta centra Ukrainas iedzīvotājiem. Par to, kā palīdzēt koordinēt mājokļa atrašanu kara bēgļiem, mēs runāsim ar kustības gribu palīdzēt bēgļiem pārstāvu Lindu Jakobsonu. Labrīt! Labrīt! Tas pats organizācijas nosaukums jau arī izsaka daudz ko gribu palīdzēt bēgļiem. Tas nozīmē, ka motivācija ir augsta un darbība arī noteikti gan aktīva, bet tieši par šo jaunāko iniciatīvu, kā es saprotu, mājokļu atrašanas meklēšanas jomā jauna, nezinu, internet lapa, portāls vai kā to varētu dēvēt, mājas bēgļiem, mājasbēgļiem.lv. Kā tas ir izveidots un vai tas varētu līdzēt to šķetināt, ko pieminējām šo problēmu? Jā, labrīt. Varbūt es gribētu sākt ar to, ka es gribētu pateikt paldies lielu Latvijas iedzīvotājiem un pašvaldībām un uzņēmējiem, kas ir atsaukušies visu šo vairāk jau jāsaka nekā 5 mēnešu laikā un dažādos veidos palīdzējuši bēgļiem. Un jāsaka, ka viens no tiem veidiem, kā mēs atceramies pašā jau februāra sākumā, bija atvērt savas durvis. Un atvērt savas durvis visplašākajā izpratnē. Bija daudz cilvēku, kas atvēra savas mājas durvis sen neredzētiem radiem, kolēģiem, kolēģu radiniekiem un tā tālāk. Bet vēlāk arī, protams, tie, kas ļauj uzturēties savās mājās un izīrē savas mājas. Jo jāsaka, sākumā mums nebija šī koordinētā sistēma, mēs nezinājām, kā uzņemt bēgļus, bet tagad ir ļoti daudz arī valsts dažādu atbalsta mehānismu, līdz ar to Ukrainas bēgļi Latvijā var arī apmaksāt šo uzturēšanos dažādos mājokļos. Taču jāsaka, ka mājokļu tirgus Latvijā ir ļoti ierobežots. Mēs to zinām paši, visi, kas ir saskārušies ar gribējuši tieši tā, ļoti precīzi arī Latvijas iedzīvotājiem. Līdz ar to mums ir jāturpina šis te palīdzība visdažādākajā veidā, kādā veidā palīdzēt cilvēkiem atrast šo mājokli. Un mājoklis ir primāri nepieciešams, ka cilvēks šeit ierodas, un ar to es domāju, ka pašvaldības līdz šim ļoti labi tiek galā. Mēs zinām, ka mums nav nevienas teltis, nevienas sporta zāles, nevienas aktu zāles, neviens cilvēks nav palicis uz ielas. Mūsuprāt, tas ir ļoti svarīgi. Bet beidz šis te primārais atbalsts pēc 120 dienām un cilvēkiem kaut kur ir jādzīvo. Un tāpēc šī iniciatīva mājasbēgļiem.lv, lai palīdzētu cilvēkiem sastapties. Un kāpēc bija nepieciešams šis te atsevišķais portāls, kāpēc mēs nevarējām izmantot kādu no jau eksistējošiem portāliem, kur mēs paši meklējam mājokļus. Un jāsaka, ka bieži vien Latvijas iedzīvotāji neaizdomājas par tām grūtībām, ar kurām saskaras Ukrainas bēgļi Latvijā. Nu, piemēram, mūsu divu mēnešu pirmais maksājums ir bieži vien nepaceļams cilvēkam, kuram ir tikai sociālais pabalsts. Tas nenozīmē, ka viņš nevarēs maksāt ilgtermiņā, bet sākumā šī nauda ir ļoti nozīmīga. Tāpat arī, piemēram, līgums. Nu, ja mēs gribam noslēgt līgumu ar Ukrainas bēgli, tad būtu ļoti svarīgi, ka šis līgums ir gan latviešu, gan arī ukraiņu valodā, lai cilvēks varētu saprast, kas taču šajā līgumā rakstīts, uz ko viņš parakstās. Un tāpēc mēs izveidojām šīs te mājasbēgļiem.lv, kur var cilvēki gan sastapties tie, kas ir gatavi savu mājokli piedāvāt, gan bez maksas, gan par maksu Ukrainas bēgļiem. Un tāpat tur ir ļoti daudz dažādi praktiski padomi. Arī bilingvāla vietne faktiski, es saprotu, tā ir Ukraiņa. Lielākā daļa informācijas ir četrās valodās, es atvainojos divās valodās, latviešu un ukraiņu, bet ir arī informācija, kas ir krievu un angļu valodā. Bet pamatā divās, jā, latviešu un ukraiņu. Cik pat labāk ir mājokļu meklētāji, vai tas ir apkopots, un vai ir arī jaušams, cik tad varētu būt piedāvātāji? Ir jāsaka, ka mājokļu meklētāji ir noteikti tūkstošos. Mēs zinām, ka Latvijā ir ļoti daudz Ukrainas bēgļu. Mēs nezinām, diemžēl precīzu skaitli, mēs zinām tikai to, cik šeit ir reģistrējušies. Mēs zinām, ka pašvaldības ir izmitinājušas visā periodā apmēram 11 tūkstoši. Cik daudz no šiem vēl dzīvo pašvaldību ierādītajos mājokļos, mēs nezinām. Bet liela daļa no šiem cilvēkiem meklēs mājokli. Protams, ir daļa cilvēku, kas arī ierodas un negrib dzīvot dienas viesnīcā un uzreiz meklē mājokli. Tā kā, var arī to, daļa, protams, var arī uzreiz to atļauties. Tur droši vien ir tā summa, kas ir veidojas no cilvēkiem, kas saņem šo primāro atbalstu sākotnēc ar pašvaldībām. Daļa izvēlas doties atpakaļ uz Ukrainu, daļa pēc tam paliek meklēt šeit tālāk mājokli. Un tas pats noteikti sakāms ir arī par to atbalstu, kas viņiem ir jāsniedz vienā brīdī, vieniem vajag vairāk, vieniem mazāk. Bet kā vispār to ikdienas
darbu, palīdzību, ko jūs esat arī organizējuši līdz šim, var vērtēt, kas ir tas svarīgākais līdzās mājokļu meklēšanai, kas ir ļoti akūti nepieciešams Ukrainas bēgļiem šeit. Jā, mājoklis, protams, ir numur viens. Un tad ir daudzas lietas, kas ir saistītas tieši ar mājokli. Nu, daudzās vietās, kur cilvēki iegūst savu mājokli, viņiem ir nepieciešams pamatlietas, kā piemēram mēbeles, gultas, veļa, trauki un tā tālāk. Un jāsaka, ka es pēdējā laikā esmu iesojusies vairākās bēgļu izmitināšanas vietās, un gandrīz visās pirmais jautājums ir bijis pannas, katli un to vāki. Tāpēc, ka pat cilvēki, kas paliks ilgāk, varēs palikt šajās dienas viesnīcās vai ir atsevišķas pašvaldības, kas atļauj arī nu, tur palikt arī pēc šim 120 dienām, pēc turpinot maksāt arī pašam. Bet šis te jautājums par tiešām sadzīves tehniku un par pamatlietām ir ļoti būtisks. Un tāpēc es aicinātu arī Latvijas iedzīvotājus, ne jau katram, protams, ir istaba vai māja vai kāda cita vieta, ko mēs varam piedāvāt Ukrainas bēgļiem, bet mēs noteikti varam padomāt par šīm mazākām lietām. Kā es minēju, pannas, katli, trauki, jebkāda sadzīves tehnika, ir tīpaši, piemēram, teikanas, gludekļi, gan jauni, gan vēl lietošanai derīgi. Ir izveidots resursu palīdzības karte.lv, un šajā palīdzības kartē.lv ir vairāk nekā 100 vietas visā Latvijā, kur var gan meklēt palīdzību, gan arī piedāvāt šo palīdzību. Un pavisam īsi sarunas noslēgumā, kā jūs raksturot pat labāna valsts, arī pašvaldību iestāžu sadarbību ar nevalstisko sektoru, kas ļoti plaši palīdz bēgļiem? Es domāju, ka kopumā mums šī krīze ir parādījusi, ka mēs ļoti labi varam sadarboties. Protams, ir izaicinājumi, tāda ir vienmēr, bet es domāju, ka šī solidaritāte, kādu mēs esam izrādījuši pēdējo 5 mēnešu laikā, gan savstarpēji sadarbojoties, gan ar Ukrainas bēgļiem, ir ļoti būtiska. Un no tās mums būtu jāmācās arī uz priekšu, un šīs te mācības mums būtu jāņem vērā arī sagaidot bargo rudeni. Jā, un būt gataviem vienā, otrā vai trešā veidā vairāk vai mazāk tās savas durvis, kas atciet sākumā atdarīt cilvēkiem, kuriem palīdzība vajadzīga ir visvairāk. Tātad palīdzības karte LV un mājas bēgļiem LV divas mājaslapas, ko ir vērts atcerēties. Pašta galvenā lapa, ko ir vērts atcerēties, ir palīdzukrainai.lv, jo no tās mēs atradīsim pilnīgi visas pārējās. Hipersaites uz visu nepieciešamo. Paldies par sarunu un lai sokas arī šajā darbā. Paldies. Paldies. Linda Jakobsone no kustības Griba palīdzēt bēgļiem šeit.